Plāno sev iegādāties gremzāģi, bet nezinu, kādu izvēlēties? Nosties šo video un iespējams tu iegūsi informāciju, kas ļaus tev labāk izdarīt šo izvēli. Šis video būs noderīgs arī tiem, kuri gremzāģus lieto jau vairākus gadus saviem ikdienas darbiem. Iespējams, ka tu šo niansi nemaz nebija pamanījis, bet tā noteikti ietekmē tava zāģēšanas kvalitāti. Par visu šajā video. Un šo smalko niansi es gribu parādīt tieši uz Festool iegremdējumā zāģa piemēra. Pirmkārtām uzņēmums Festool ir tas, kurš viņu 1980. gadā ir iepazīstinājis ar pirmo modeli AXF45, pēc tam nāca ATF 55, pēc tam nāca TS 55, TSC 55, TSV 55 un TSV 60. Uzņēmums ražo šos iegremdējumos zāģus jau 45 gadus un pievērš ļoti daudz uzmanību tieši detaļām, kuras meistari liela daļa nemaz pa viņām nezina, bet lietojot šo instrumentu novērtē viņa zāģēšanas akurātumu un precizitāti. Kā zināms, iegremdējumā zāģa galvenais sabiedrotais ir vadlineāls. Ikdienā ar šo te zāģi es zāģēju daudz, tieši ar iegremdējumu zāģi kopā ar vadlineālu, jo man ir svarīga šī zāģēšanas kvalitāte. Kā zināms, šobrīd jau lielākā daļa elektroinstrumentu ražotāji savā sortimentā ir ieviesuši gan gremzāģi, gan arī jau vadlineālu sistēmu kā tādu. Un šie zāģi spēj zāģēt ne tikai 90 grādos, bet 45, jau arī 47 grādu leņķī. Par ko ir tas stāsts? Nesen meklējot savā ABS maliņu skapī, es uzdūros uz šādu te paraudziņu, kuru eksperimentu kārtā es taisīju kaut kādus gadus, 2-3 atpakaļ. Izdomāju, varētu uztaisīt par šo te video. Un iespējams, kā jau es minēju, arī liela daļa profiņu, kas ikdienā daudz zāģē ar šiem te gremzāģiem, neatkarīgi no tā, kādas firmas tas ir, nemaz pat nenojaušu par šādu niansi, tikai pamanu, kad zāģēšanas kvalitāte ir izmainījusies un kaut kas nav. Tātad. Runa ir par paša zāģa konstrukciju, respektīvi. Man šeit ir paraudziņš ar diviem zāģējumiem. Vienam klāt ir ar melnu uzrakstīts burtiņš F, otru es aizlīmēju, lai neradītu liektu haipu par to, ka cita ražotāja zāģis ir nekvalitīvs vai kā savādāk. Noteikti nē, šis nav salīdzināšanas eksperiments vai kaut kāds tests. Noteikti nē, jo ir daļa meistara, kuriem šīs nianses nemaz nav vajadzīgas, un viņi ikdienā viņas praktiski arī neizmanto. Tāpēc es gribētu, lai jūs spriestu par šo te paraugu pareizi. Ir meistari, kuriem tas ir nozīmīgi, ir meistari, kuriem tas nav nozīmīgi. Līdz ar to, izdarot izvēli, kādas firmas gremzāģi jūs pērkat, ņemat vērā vienkārši šādu te niansi. Apskatīsim tūlīt tuvāk šo te paraudziņu, ar kuru ir zāģēts. Tātad, pirmā zāģēšanas līnija ir ar Festool zāģi, otra ir ar cita ražotāja iegremdējumo zāģi. Uz pirmo liekas, viss ir kārtībā, 45 grādi, viss ir ļoti labi, bet skatāmies tagad niansi, un te mēs redzam, jau ir kaut kas noticis pilnīgi atšķirīgi. Otrai līnijai tā nav. Un kas tas ir? Vispirms tika iezāģēts 45 grādos. Pirmais zāģējums ir 45 grādos. Pēc tam tika nemainīta sliedes atrašanās vieta, bet zāģis tika sagriezts atpakaļ 90 grādos un turpināts zāģēt tālāk. Kā redzam, Festool, tā daļa, kas nāca zem lineāla, kas ir vajadzīgā detaļa, saglabā šo te zāģēšanas trajektoriju, bet tajā brīdī, kad gāja 45 grādos, viņš noņēma no tās detaļas, kuru jūs tā kā, taisaties izmest ārā vai nolikt plauktā, kas jums nav vajadzīgā. Tīrā detaļa saglabā šo te trajektoriju. Savukārt otram zāģim, kā redzat, 45 grādi ir gājis pa detaļas tā kā malu, un tad, kad jūs turpinat tālāk 90 grādos, viņam jau ir apmēram milimetrs atkāpe no detaļas malas,
tās, pa kuru jums iet lineāls. Šeit stāv vadlineāls virsū. Un tālāk viņam ir nobīda zāģa ripai un aiziet zāģējums jau 90 grādos. Daudz no jums teiks, kas tad tur tāds? Ikdienā taču mēs nezāģējam detaļu, kur iesākam zāģēt 45 grādos, pēc tam sagriežam zāģi uz 90 grādiem un turpinam zāģēt 90 grādos to pašu detaļu. Bet, kā jau es teicu, velns slēpjās detaļās. Tajā brīdī pie otra varianta, kur jūs zāģējat, jums, piemēram, ir jānozāģē kaut kāda detaļa 45 grādos vai pat vairākas viņas, jūs ņemat savu vadlineālu, liekat uz detaļas, sagriežat zāģi, nozāģējat 45 grādos, viss ir forši, liekat zāģi atpakaļ 90 grādos, sākat zāģēt, un jūs saprotat, ka, piemēram, lamināts, gaišas krāsas jums rada izrāvumus tajā detaļā, kas jums ir vajadzīga montāžai. Un jūs nevarat saprast, kāpēc. Jūs taču tikko uzlikāt jaunu gumiju, bet detaļā ir izrāvumi. Un te ir tā smalkā nianse, kas slēpjās zāģa konstrukcijā. Ir zāģa ražotāji, kuriem sagāžot 45 grādos, viņš nozāģē šo te pretizrāvumu gumiju. Vairāk nekā tad, ja jūs zāģējat 90 grādos. Un tad tajā brīdī, kad jūs to zāģi sagriežat atpakaļ 90 grādos, starp gumiju un zāģripas asmeni jums jau veidojās atstarpe, kas var būt pat apmēram kaut kāds milimetrs vai 0,8 milimetrs. Nozāģējot gaišas krāsas laminātu, jūs redzat, ka detaļā ir izrāvumi. Šādas lietas jums nebūs, ja jūs izmantosiet, piemēram, Festool iegremdējumu zāģi. Smalka nianse, visiem viņa nav vajadzīga, visi viņu neizmantos, bet tie, kas strādā ar, piemēram, saplāksni, krāsotām detaļām mēbeļniecībā vai arī ar laminātiem mēbeļniecībā, šī nianse ir ļoti svarīga, ja jūs gribat, lai jūsu produkts būtu kvalitatīvs. Tā bija maza nianse attiecībā par gremzāģiem. Ieraksti komentārā, cik būtiski tev ir šī te funkcija un vai tu pa viņu iepriekš biji zinājis. Liekat šim video laiku, ja jums patika, un uz tikšanos nākamajos video par instrumentiem. Čau!